Sveiki visi sugrįžę. Dabar turėsim tokį labai paprastą dalį pokalbį ir jame esat kviečiami dalyvauti visi. Kaip matote ant ekrano, yra didelis QR kodas, tokia naujovė, kas mokat naudotis, galit pasinaudoti, nukreipėt savo kamerą, turėtų atpažinti ir nuvesti į nuorodą, kur galėsit tiesiog parašyti savo klausimą. Tada aš jį garsinsiu, užduosiu ir gausim atsakymą. Kitas variantas yra galima eiti į slido.com, įvesti kodą diena ir jūs taip pat atsidursit ten pat ir galėsit užduoti klausimus. Tai bus tokia mums pagalba visiems, kad jeigu turit kažkokių rūpimų klausimų, kad galėtumėt kartu dalyvauti. Bus šiek tiek sudėtinga, bet bandysim kažkaip išsiversti, nes teks versti abi dvi kalbas, tai gali šiek tiek užtrukti arba išsikreipti ta mintis truputėlį, bet aš esu įsitikinęs, kad mums pavyks. Tai va, ir pirmas klausimas bus labai paprastas kunigui, kurį pasiruošėm, tai yra, kuo jis dabar gyvena, vėlgi išversiu jam latviškai ir pasiklausysim, ir labai labai kviečiu visus įsijungti į šią diskusiją, šitą pokalbį kartu. Labdien. Čiau. Un pirmas jautājums, kad mes runājam, ką jums siet, par ko jūs tagad ir jūsų dzīve? Jau kā sākumā minēju kādā brīdī, meklēju kopienu, meklēju ordeni, lai nebūtu viens. Kaip pradžioj ir minėjau, ieškau bendruomenės tam, kad nebūtų vienatvės. Un tikko mani, kad konsekrēja par priesteri. Ir kai mane konsekravo kunigu. Pēc trīs mēnešiem. Po trijų mēnesių. Vieną dieną. No rīta ienāca pie manis ciemos narkomans. Pas mani į svečius atėjo narkomanas. Pusdienā ienāca vēl viens narkomans. Per pietus dar vienas narkomanas. Es neko nezināju par narkomāniju. Nieko nežinau apie narkomanus tuo metu. Un tad es jautāju, kā es jums varu palīdzēt. Ir tada paklausiau, kaip galiu jums padėt. Žiūrėk, nemet ārā. Ir sako, neišmesk mūsų. Ok. Gerai. Man nebija kur dzīvot, man bija ļoti maz istabiņa. Neturėjom daug vietos, buvo labai mažas kambariukas mano. Ja es esmu piekrīt gulēt uz grīdes blakus, ok. Sako, jeigu jūs sutinkat miegot čia šalia ant grindų, tai viskas yra gerai. Un vakarā atnāk vēl viens alkoholiķis. O vakarā dar ateina vienas alkoholikas. Un viņš arī prasa to pašu. Ir jisai prašo to paties. Nemet ārā. Nemesk manęs lauk. Un tā iesākās mana ordeņa kongregācijas dzīve. Ir taip prasidėjo mano šitas ordinas bendromeniškas gyvenimas. Vienā dienā manā guļamistabā esam kopā četri. Nes taip labai greitai, jau sākančią dieną mēs esam keturiesi. Kamer no rīta gulēja, man jau tika pienes rītā kafiju pie gultas. Ir iš ryto atsikeliu ir man prie lovos atneša kavos. Pēc brīža nogalēja, tur jau bija gatavs brokasts man. To neužteko, žiūriu, jau paruošti ir pusryčiai. Un tad es teicu, Jēzus, paldies, man ir savas ordenis. Es tada supratu, tikrai turiu savo ordiną. Un tā kopš tiem laikiem ir pagājuši jau 25 gadi. Ir no to laiko jau praėjo 25 metai. Un 25 gadu laikā ir atvēršās vēl vairākas kopienas mājas. Ir per tā laiką atsidarė daugiau bendruomenės namų mūsų. Un pirms 6 gadiem atvērām skolu, aviācijas skolu bērniem. Ir prieš 6 metus atidarėm aviacijos mokyklą vaikams. Kas saucās jauno tēvu skola. Pavadinimas jaunojo tėvo mokykla. Kas balstītus pieredzes 25-20 gadu laikā dzīvot kopā ar atkarībniekiem. Taigi 25 metus gyvenu kartu su priklausomai žmonėm. Jo vis pamatā ir tēvu mīlestības trūkums. Ir pastebėjau, kad esmė, sužeidimas esminis yra tėvo trūkumas. Un tagad jau ir 5 gadi, kopš darbojas aviācijas skola, kas saucās jaunie tēvi. Ir jau 5 metai veikia šitą jaunojo tėvo mokyklą aviācijos. Ir vēl viena kopiena, kas atvarās, un šobrīd plānoju izvedot vēl vienu skolu meitenēm. Ir taigi dar viena tokia bendruomenė, ir dabar sekantis planas yra atidaryti mokyklą mergaitę. Bet galvenais šobrīd mans pārbaudījums ir šīs svētvietas atjaunošana Skaiskalne. Ir taip pat dabar vienas iš pagrindinių uždavinių, tai yra aptarnaujus Skaiskalnės parapiją. Man tas ļoti labi senāk. Visai neblogai gaunas. Jo man ir liela komanda. Dėl to, kad turiu didelę komandą. Un mans atbalsts ir manas kopienas. Ir turiu bendruomenės palaikymą.
Iš karto labai smagu, kad įsijungėt ir yra daugelį nemažai jau klausimų. Jau mums ir jautavimai visi kaukadį nuo cilvēkiem. Un vis pirmais ir, ką nomirt sev? Kva? Ką nomirt sev? Kaip? Tas ir... Pirmasis klausimas yra, o kaip numirti sau? Tas ir kaut kas ļoti fantastisks. Tai yra kažkas fantastiško. Jo vienmēr mēs jūtamies varoņi. Nes mēs visu laiku jaučiamies didvyriais. Ka mēs varam kādam aizrādīt, kādu pamācīt. Kai mēs kažkam galim kažką paaiškinti, pamokyti. Un kādam uzrādīt nepilnības. Parodyt jo trūkumus. A nomirt. O numirt? Tas nozīmē pieņemt. Ir reiškas priimt. Un atteikties no saviem priekšatiem par cilvēku vai par šo situāciju. Ir atsisakīti savo žvilgsnio tā žmogu situāciju. Tad nomirt, tas nozīmē nemitīgi nostāties pats pret sevi. Nostāties pats pret sevi. Taigi, visu pirma, tai reiškias atsistot pats prieš save. Un tas ir visgrūtākais un tad ir pašā laikā viskaistākais. Tai yra sunkiausia ir gražiausia. Es to saucu svinēt mazas nāvītes. Aš tai vadinu švesti mažas mirtis. Un tas ir kaut kas skaists, un jums katru dienu mēs mirstam. Nes tai yra kažkas gražaus, nes kiekvieną dieną mirštam. Tad jums būs tāpat kā man. Tai jums nutiks taip kaip man. Ka jūs vienmēr gribēsiet jau nomirt šodien. Kad jūs norėsit numirti jau šiandien. Tā ir nomirt. Vat tai reiškias numirt. Sekantis klausimas irgi iš jūsų. Labai fainai, kad reitinguojat, uždedat tą patiktuką, kuris leidžia suprast, kuris galbūt klausimas yra labiau aktualus. Ir skamba, kaip atskiriate, kur Dievas kviečia jūs kažką daryti, o kur jūsų paties balsas? Nakamais jautājums ir, ką atšķit, kur Dievas jūs aicina un, ką, un kur ir jūsų paša vėlme? Du. Viss tas, ko es daru, ko es negribu. Visa tai, ką aš darau, ko nenoriu. Tā ir Dieva griba. Tai yra Dievo nor, tai yra Dievo valia. A viss tas, ko es gribu un daru, tā ir mana griba. O visa tai, ką aš noriu daryti ir darau, tai yra mano noras. Bet Dievam ir ļoti izteikti humora izjūta. Bet Dievas turi labai gerą humoro jausmą. Viņš katru dienu man piespēlē situācijas. Jis kiekvieną dieną duoda tam tikras situacijas. Notikumus, izaicinājumus. Įvykius, pakvietimus. Kad es visu to daru ar mīlestību negribot. Kad visą tai darau su meile, nenori. Jo es zinu, ka tas ir tas, ko es daru viņam. Nes ir aš žinau, kad tai yra tai, ką aš darau jam. Daug klausimų bandau spėti skaityti. Sekantis, kaip atpažinti savo gyvenimo misiją ir pašaukimą. Baisu nugyventi nesprasmingą gyvenimą su paslėptais ir nepanaudotais talentais. Ką atpazyti savo dzīves misiją ir aicinājimu ir bailė nuodzyvo dzīvi bez jėgas un neizmanto talentus, kurus es esu dabūjis? Manuprāt, tā ir šodien vislielākā krīze. Man atrodo, ka šodien tai yra didžiausia krize. Šodien, kad man blakus dzīvo cilvēki un apkārt man dzīvo cilvēki. Kai šalia gyvena žmonės. Kurie neapzinās dažas svarīgas lietas. Kurie nesupranta keletas svarbių dalykų. Pirmais tas ir laiks. Pirmas tai yra laikas. Otrais tās ir iespējas. Antras tai yra galimybės. Iespējas, tas ir ļoti svarīgi. Galimybės yra labai svarbu. Mēs ļoti no sirds dažreiz novainam Jēzus mīlestību sevī un arī citos. Mēs dažnai skaudinam tā Jēzus meilę savī ir kitose. Tu ļoti labi var redzēt baznīcā draudzēs kalpošanu, kas saucās kalpošana. Bažnīčios tarnavimą, kaip suprast tarnavimą? Viens gadījums no manas dzīves. Vienas įvykis iš mano gyvenimo. Super katolietė, nu dura. Nostabi katalikė, bet neprotinga. Ļoti slavena dziedātāja. Labai šauni giedotoja.
ar ļoti brīnišķīgi apdāvinātu balsi. Esu labai apdovanotu balsu. Iegrimusi depresijā. Bet turinti depresiju. Jo viņa jūtās nenovērtēta, neatzīta. Nezinu, jaučiasi neįvērtinta, nepripažinta. Un tad viņa brauc pie manis un čīkst. Tada atvažiuoju pas mane ir verkia. Ka mani nemīli, nav jēgas. Manęs nemīli, nėra prasmės. Es esmu tik daudz ieguldījusi enerģijas, laika, finanses, lai izkoptu šādu balsi. Aš tiek daug laiko skyriau finansų, viso ko į šitą balsą, kad turėtų tokį talentingą, gerą. Un šobrīd nesu vajadzīgi ne operā, ne kaut kur vēl līdzīgās vietās. Ir dabar nesu nei operā, nei panašiose vietose reikalinga. A tajā laikā es biju pravests saldu, tas arī netālu no Lietuvas robežas. O tuo metu aš turėjau parapiją saldu, kur yra netoli Lietuvos sienos. Un tur tāda ļoti liela apaļa baznīca ar fantastisku akustiku. O ten tokia apvali bažnyčia, fantastinė akustika. Un es viņai saku, tu kļūdies. Ir aš sakau, tu esi neteisi. Tagad ieeji tur baznīcā. Ieeji ten bažnyčia. Un nostājies pa vidu. Ir atsistok per viduri. Un sāk dziedāt Dievam. Ir pradēk giedot Dievui. Viņš noteikti tev novērtēs. Jis tikrai tai vērtins. Viņš noteikti, tu viņam būs ļoti nozīmīga un svarīga un īpaša. Tai tikrai būs labai ypatinga ir svarbu jam. Viņa uztaisīja tādas govis acis. Jinai tokie sakies padarė didelės. Un viņa man saka. O jinai sako. Tu. Tur taču neviena nav. Taigi ten nieko nėra. Tur neviens mani neklausīsies. Ten nieks manęs nesiklausys. Es viņai saku, tu esi kurla. Sakau, tu esi kur čia? Es teicu, ej dziedi Jēzum. Ašgi sakau tau, ej giedot Jēzu. Nē, es tāpat vien nedziedāšu. Sako, ne, aš taip tav negiedosiu. Lūk, kāpēc rodas tik daudz nelaimīgu cilvēku? Žiūrėkit, kodėl atsiranda tiek daug nelaimingų žmonių? Tāpēc, ka Dievs mums katram ir Dievs kādu brīnišķīgu svaidījumu, kādu harizmu. Es Dievas kiekvienam mums apdovanoja ypatingom dovanom, kažkokiam tai harizmom. Jeb es savādāk teikšu. Kitaip pasakīšu. Dievs mūs neprātīgi mīli. Dievas mūs beprotiškai mīli. Un Dievs priekš mums katrai ir sagatavojis tādas brīnišķīgas dāvanas. Ir jis yra paruošęs mums įstabias dovanas. Bet mēs tikai saņemsim šīs dāvanas tad. Bet mēs priimsim šitas dovanas tik tada. Kad mēs būsim gatavi pieņemot šīs dāvanas, dalīties ar citiem. Kai mēs šiomis dovanomis dalinsimies su kitais. Un šeit ir atbilde. Ir čia yra atsakymas. Kāpēc ir daudz nelaimīgu cilvēku? Kodėl yra tiek daug nelaimingų žmonių? Vīlušies cilvēki. Nusivīlę. Tikai tāpēc, ka viņi kaut ko mēģina savā dzīvē uzskatīt par savējo. Nes bando kažką gyvenime padaryti savo, kad tai yra jo. Un kļūst par savo veida maukām. Ir tampa tokiais vaidmainiais. Un mēģina sev nemitīgi kaut kam pārdot. Ir save padaro tokia tam tikra prostitutė ir bando kažkam parduot save. Un tas arī ienāk, diemžēl, mūsu kopienās baznīcā. Ir tai vyksta dažnai mūsu bažnyčiose. Kā arī mēs gribam tirgoties. Mēs norim parsidavinėti. Sevi pārdot. Save parduoti kažkam. Un runā, un līdz ar to pazūd šī labā, šis labais svētums. Ir čia dingsta tas toks šventumas. Ka es kaut ko daru vienkāršais mīlestības pateicoties Dievam. Darant kažką tiesiog iš meilės, kaip padėka Dievui. Tāpēc, ka viņš man ar to ir svaidījis, viņš man ar to ir svētījis. Tik dėl to, kad jis mane tom palaimino. Un tāpēc, ka es neatkarīgi no tā, ka es neesmu ne ērģelnieks, ne muzikants, es neesmu keramiķis, es daru visu. Ir nepriklausomai nuo to, kad aš nei vargonininkas, nei dailininkas, nei keramikas, aš visą tai vis tiek darau. Tāpēc vienalga, tas, ko es savā dzīvē sapratis un izkopis. Dėl to, kad ką aš atradęs savo gyvenime. Tas nav domāts, lai tagad es, tas būtu es. Ir tai, ką aš atradęs apie save, tai nėra tai, kas tāpēc, aš esu. Bet tāpēc, lai atkal dotu tālāk to citiem. Tai yra tiesiog dovana man, kad aš perdočiau ją kitiems. Un tāpēc arī aicinu un iedrošinu jūs visus, kas esat šeit un tie, kas skatieties internetā. Todėl noriu padrasinti visus jūs čia esančius ir tie, kurie žiūrės dar per internetą. Jūs patiesi būsiet laimīgi tikai tajā brīdī. Jūs iš tiesų būsiet laimingi tā akimirka. Tikai tajā brīdī jūs būsiet tuvi Dievam. Ir tik tada būsiet arti Dievo. Ka jūs mācēsiet saprast, ka viss tas, kas ir jūsu dzīvē.
tik tada, kai jūs suprasit, kad visa tai, ką jūs turit, visa tai, kas yra jūsų gyvenime, tas nav jūsų, tai nėra jūsų, bet caur jums Dieva godam. Tai yra per jūs Dievo garbei. Amen. Mani viens notik, atcerējus par Lietuvu, Lietuvu. Kažką prisiminiau apie Lietuvą. Man vairāk priesteri draugi Lietuvā nekā Latvijā. Aš žinau, kad turiu daugiau draugų kunigų Lietuvoj negu Latvijoj. Un es apciemoju kādu mācītāju priesteri. Ir turi vieną tokį kunigą. Un viņš man žēlojas. Ir jis man skundžiasi. Na, man grūti, man sunku. Man apkopējām jāmaksā naudu, lai viņš izmazgā baznīcu. Man reikia atvarkīto įmokėt pinigus, kad išplautų grindis bažnyčių. Es domāju, ka viņš... Aš galvoju, kad jam negerai su galvu. Es domāju, ne, nu kā tas ir, man darīt par naudu. Ką reiškia darīt už pinigus? Noslaucīt putekļus un nomainīt ziedus. Nušluostit dulkes, pakeist žiedus. Un nepagāja 7-8 gadi. Ir nepraėjo 7-8 metai. Man nozīmē tuvāk Lietuvai. Mane paskīra arčiau Lietuvos. Un es saku, mīļās sievas, vajag nākt satīrīt baznīcu. Ir saku, mielosios ponios, reikia sutvarkīt bažnyčią. Nulla reakcija. Jokios reakcijos? Es saku, mīļās sievas, nu vajag satīrīt. Saku, mielosios, reikia apsitvarkīt. Viņi teica, ne, ja tu maksāsi, tad mazgāsim. Tad man saku, jeigu tu mokiesi, tada mēs valīsim. Un es pateicu, vo. Saku, va. Un tā kādu laiku. Kurī laika? Es pats to darīju. Aš pats to užsiemu. Un es to darīju tā, lai viņi slūdzās un skatās, kā es to daru. Ir aš padarīju taip, kad jos melstusi ir žiūrētu, kaip aš tvarkau. Un tas nostrādāja. Ir tai suveikė. Nepagāja pusmēnesi. Nepraėjo nei pusē mēnesio. Viņam palika kauns. Jums tapo gėda. Un tikko, kā viņi sāka lūgties rožkroni. Kā sāka lūgties rožkroni. Ir kai pradėdavo melstis rožančiu. Es pa priekšu. Aš bažnyčios priekį. Yes. Ļoti nostrādāja. Labai suveikė gerai. Un tā lēnām es atgriežu cilvēks pie ticības. Ir taip po truputį gražinau žmonės prie tikėjimo. Čia toks tikrai įdomus. Man bent jau asmeniškai klausimas yra, ar gyventi be parapijos bažnytinės bendruomenės teisingas pasirinkimas išganimo kelyje? Bendruomenėje daug susiskaldimo, apkalbų, konkurencijos. Nu. Jau tai jums, vai tas ir pareizi dzīvo dzīvi, bez draudzes, bez kopienas, tāpēc, ka kopiena ir, lai ietu labāk ar Kristu, jo kopienā ir daudz sašķelšanās, konkurencija un tādas nedraudzības. Kas jūs jocīgi? Ar jums jokinga? Es jums tikko stāstīju stāstu par Vāciju. Aš kā tik jums pasakau istoriju? Ciems, kur ir 7000 katoļu, un viņiem baznīca vairs nav vajadzīga. Apie miestēļu, kur ir 7000 žmonių ir bažnīča nėra reikalinga. Tas ir tas, kas stāv mums priekšā. Tai yra tai, kas mūsu laukia. Katra draudze, katra ir brīnišķīga kopiena. Kiekviena parapija yra nuostabi bendruomenė. Kur nekas nav atkarīgs no pravesta. Kur niekas nėra priklausoma nuo popiežiaus. Viss ir atkarīgs no Eucharistijas. Nuo kunigo, bet nuo Eucharistijos. Ja priesters būs tendēts uz sevi. Jeigu kunigas būtų, jisai visus vestų, kad būtų panašus į jį. Un aizēnos tabernakulu. Ir nusigrėžtų nuo tabernakulio. Čau. Viso gero. Un tas ir tas, kas šodien ļoti svarīgi ir mums. Ir tai yra tai, kas labai svarbu čia yra mums. Patiesi, jebkura kopiena, jebkura ģimene un laulība. Bet kokia bendruomenė, bet kokia parapija, bet kokia santuoka. Spēs pastāvēt, izdzīvot tikai tad. Galės išgyventi ir išstovėti tik tada. Kur nevis centrā ir priesteris. Kur centrė ne kunigas. Bet Eucharistija. Bet Eucharistija. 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 Adorācija. Adorācija. Oho, žinokit, nespėjau sekti čia tų klausimų. Bandau atrinkti, bet sunkiai gaunasi. Kaip nebijoti skelbti Jėzų kitiems?
kai užklumpa baimės, pavyzdžiui, persižegnoti prieš valgį su netikinčiais, kaip elgtis, kaip kovoti su tuo. Ką nebaidyti, sludinat Jėzų, citiem, ypač, kad ir bailas, piemēram, daryti krustą, krustoties pirms ēdieną ar neticīgiem cilvēkiem, kā ar to cīnīties, kā būt apliecībai citiem. Da, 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 da. Ah, gadījums no manas dzīves. Iš mano gyvenimo. Es tiku dziedināts. Aš tapau pagydytas. Mani nozīmē praksē pie veca priestera Čuģika. Mane paskīrė prie tokio Čuģiko, keistoko kunigo tarnauti. Bet viņš bija svētais, es viņu pats, viņu bērus organizēju. Bet jis yra šventasis, aš jau organizavau laidotuves. Un viņš paņēma man līdzi uz slimnīcu. Paņēma līdzi uz slimnīcu. Ir es mane pasiema kartu važoti ligoninę. Un tajā palātā gulēja 7-8 sievas. Ir palātā gulēja 7-8 moteris. Īstenībā viņam vajadzēja nākt tikai pie vienas no tām. Iš tiesų, jis buvo pakviestas tik pas vieną iš jų. Un viņš man teica, nāc līdzi. Es man pasakė, atī kartu. Un es viņam teicu, ko es darīšu? Ir sakau, ką aš veiksu? Es esmu klieriks. Aš esu klierikas. A tu kunigas. Ei, viņš paņēma man līdzi. Jis vis tiek mane pasiēma kartu. Es nekad neaizmirsīšu to dienu. Niekada nepamiršu tos dienos. Es tajā dienā gribēju, lai man kāds atvarās zem un es nomirstu. Norėjau, kad tiesiog žemė, skersi žemės prasmekt. Mēs ejam divatā šajā lielajā palātā. Mēs ejam į šitą didelę palātą. Un es stāvu tā kā muļķis. Ir aš stāvu kaip durnelis. Jo visi jau jādara priesterim, ne jau man. Es visu, kad kunigas turi darīt. Un tas priesteris skaļi man uzbrēts. O jis taip garsiai mane kreipiasi. Dziedi! Giedok! Un tagad sādīties, ka pārējās 7 esat kāda no jums. Saka, es esmu 7-6 iš jūsu. Kuram ni bumbum, ni forštēn. Nu, nieko neidom. Kas tur notiek? Kas notinka? Un es tam priesteris saku, nedziedāšu. O es jau saku, negiedosu. Un vēl skatāk, ciedi! O es dar garsu, giedok! Tikai pēc tam es to sapratu. Tik po to es sapratu. Viņš zina, ka tā vecena ir kurla. Tā tante ir kurla. Es žinojo, ka tā moteris, pas kurā atėjo, jinai yra beveik kurčia. Un man vajag dziedāt tā, lai visa palāta skan. Ir man reikėjo giedot taip, kad visa palāta skambėtu. Lai es un pārējās nedzird, ko viņi stāsta. Kad jinai, kai pasakos kunigui kažkā, visi aplinkiniai negirdėtu. Un ziniet, ar ko tas viss beidzās? Ir žinot, ko tai pasibaigė viskas? Es jau nesāku dziedāt uzreiz. Aš nepradėjau giedot. Priesteris, un viņš man saka, atkal dziedi. Es kunigas vēl saku man, giedot. Un viņš jau saka, ko tad? Saku, kā giedot? Rūktās asaras. Raudas giedot. La, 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 la. Pa lietuviškai arī yra. Un es sāku dziedāt. Ir aš pradėjau giedot. Viss bija sarkans. Visas buvo raudonas. Skatījos uz priesteri kā uz mirušu. Žiūrėjau kunigā kaip ir mirusi. Un gaidīju, kad šis viss beigsies tūlīt. Lūgu, kada viskas pasibaigs. Un dziedāju. Ir giedoju. Un viss skaistākais notika pēc tam. Ir gražiausia nutiko vėliau. Ka viss beidzās. Ka viskas pasibaigė. Es arī gribēju beigt dziedāt. Aš irgi norėjau nustot giedot. A pārējās sievietes. O kitas moterys. Saka, ne, prom. Saku, ne, iš čia. Dziedi. Giedok toliau. Es saku, no, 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 no. Un tajā brīdī gribu iet ārā. Ir pasakau, ne, noriu išeiti. I kunigas man saka. Kunigas man saka. Tu nedzirdēji. Tu negirdēji. Viņas grib, lai tu dziedi. Jos noriu, ka tu giedotum. Un tu paliksi un dziedāsi. Tai tu liksi ir giedosi. Un es tur nodziedāju 3 stundas. Ir aš ten 3 valandas giedoju. Un tas nav viss. Ir čia nepabaiga. Pēc 3 stundām es izgāju pie māsiņas. Po 3 valandu aš išėjau pas seselę. Es teicu, sazvani mācītāju. Saku, paskambinu tam kunigu. Lai brauc atpakaļ, tur vēl sešām vai komuniju. Ai, seselė paskambina tam kunigui, sako, dar šešiom reikia komunijos. Visa palāta atgriezās. Visa palāta atsivērta. Atbildu uz jautājumu. Atsakanti klausimu.
Man patīk krist uz nerviem cilvēkiem. Man patinka nervoti žmones. Laust jebkāda veida stereotipus un priekšstatus. Slaužīt bet kokius stereotipus ir nusistatymus. Un tas ir veids, kā dzīvot tuvāk iekšā evaņģēlijā. Ir tai yra būdas gyventi evangelijoje. Jo mums nav jāizskatās skaistiem pasaules priekšā. Nes mums nereikia gražiai atrodyt pasauliui. Bet mums vienmēr jāizpatīk Dievam. Bet mēs visu laiku turim matyti Dievą. Bet lai mēs patīk Dievam, mums pasaules acīs jāizskatās par muļķiem. Ir tam, kad patīk Dievo akise, mēs turim pasauliu atrodyti kaip muļķiai. Amen. Aš matau tikrai nemažai klausimų, bet aš dar šiek tiek esu paruošęs, nes ne visi esat susipažinę galbūt, ką veikia kunigas Andrejs Medinč ir kiek jis visko yra nuveikęs. Ir gražu yra tai, kad jis atstato ne tik tais žmonių gyvenimus, padeda žmonėms priklausomiems atsistoti ant kojų, bet yra, jeigu pavyks, pabandysiu, nežinau, ar pavyks, atpazīstat. Tā bija cūku ferma. Čia buvo kiaulių ferma. Tur dzīvoja 300 sivēnmāts. 300? 300 sivēnmāts. Čia gyveno 300 kiaulių. Un tad, kad es vēlējos izveidot šādu kopienu. Ir kai nusprendžiau padaryti bendruomenę. Mans tētis jau bija kolhozā pēdējais, kas privatizācija, nu, kad vajadzēja visu izpārdot. Jis dar buvo kolhozā, kad ten vyko privatizējumas ir viską reikia išpārdot. Un es viņam prasīju, ka man vajag māju vientuļā vietā, kuru es varu privatizēt. Lai izvedot kopienu. Ir aš jam pasakiau, tėti, man reikia namo, kurį aš galėčiau privatizuoti ir kurt bendruomenę. Un divas dienas vēlāk? Po dviejų dienų. Tev zvana. Skambina. Tev vajag māju. Saku, tau reikia namo? Es saku, vajag. Saku, reikia. Viņš saka, es dabūju cilku fermu. Saku, gavau kiaulių fermą. Es saku, pap, bet es tev prasīju māju. Saku, tėti, bet aš tai namu prašiau. Viņš saka, nekas izdzīs ārā cilkas. Nieko tokio, saka, išvarīsi tas kiaulės. Un sākti dzīvot ar cilvēkiem. Ir pradiesi gyvent su žmonėm. At tam visam iesākums ir cits. O visa pradžia buvo kita. Tad, kad man jau sāka ar mani dzīvot kopā alkoholiķi un narkomāni. Kai pradiesi su manim gyvent alkoholikai ir narkomānai. Šī skaistā kopiena dzīve ilga tikai 3 nedēļas. Šitas gražus bendruomenės gyvenimas truko 3 savaites. Jo? Nes? Jo? Nes? Bija telefons zvans. Buvo telefono skambutis. Nuo bīskapa. Iš vīskapo. Hello, hello. Par tevi ir sūdzības. Yra nusiskundimai tavim. Sūdzības. Nusiskundimai. Jums arī patīk sūdzības, pareizi? Jums irgi patinka skūstis, ane? Nu, vismaz sūdzēties pa priestariem. Ypatingai skūstis kunigais. Es vienmēr saku sūdzieties. Aš visu laiku saku skūskitės. Sūdzieties, jums nepatīk sūdzieties. Nepatinka skūskitas. Lai man ceļ prom. Kad mane, ai, aš sakītau, nu, nepatinka, kā vīku, skūskitas, kad mani iš čia iškeltu. Jo labāk es būtu bez draudzes nekā ar draudzi. Es geriau būčiau be parapijos negu su parapija. Un bīskaps saka. Ir vīskupas man sako. Man ir sūdzības. Turiu nusiskundimu. Tu dzīvoji ar 3 narkomāniem. Gyveni su 3 narkomānais. Guli kopā ar narkomāniem. Guli su narkomānais. Ēd kopā ar narkomāniem. Valgi su narkomānais. Un tērē babuļu naudu ar narkomāniem. Ir babuču pinigu švaistais su narkomānais. Un man bija ļoti fantastisks bīskaps. Ir turėjau fantastišką vīskupą. Viņš teica tā. Jis sakė taip. Andrej. Andriu. Es nevaru tev aizliegt palīdzēt cilvēkiem. Aš negaliu tev uždrausti padēt žmonėm. Bet es tev nevaru atļaut dzīvot baznīcā ar narkomāniem. Bet aš negaliu tev leisti gyventi bažnyčio su narkomānais. Jo tas cilvēki no viņiem baidās. Nes žmonės jų bijo. Un tas viskaistākais, ko viņš teica, tas bija tūlīt pēc tam. Un visvairāk mēs baidamies. Ir gražiausia yra tai, ka jis pasakė po to. Ir jis pasakė, labiausiai, ko mēs bijom. Kad tie narkomāni nogalinās tevi. Kad tie narkomāni tevi nužudīs. Es teicu, bīskap. Sakau, vīskupe. Ja jau divas lodas mani nenogalināja. Jeigu manęs tiek kulku nenužudė. Tad arī varguļi narkomāni nevar man nogulināt. Tie varkingi narkomāni irgi nenužudīs. Un tad viņš lūdza. Tada jis meldžia. Dzīvo kā gribi. Ir pasako, gyven kaip nori. Tikai narkomāni nedrīkst būt baznīcā. Bet narkomāni negali būt bažnyčių. Un tāpat tā ideja par Bruknu. Ir taip jinai atrodo dabar.
vieta, kur atrodas Brukna. Vieta, kur atrodo, kur yra Brukna. Viņa atrodas purva vidū. Jinai yra purvo vidury. Viņa ir tālu no civilizācijas. Toli no civilizācijos. Un mēs tur labi jūtamies. Mēs ten labai gerai jaučiamies. Jo arī ja narkomāns pieņem lēmumu tīties. Nes ir narkomānas, jeigu nusprendžia dingt. Viņam jābūt gatavam, ka viņš ies 7 km ar kājām. Jis turi suprast, kad 7 km eis peškom. Pēc 20 gadiem, kad dzim ideja par aviācijas skolu bērniem. Po 20 metų, kai kilo ideja aviācijas mokyklai vaikam. Es nevēlējos, lai šī skola būtu pilsētā vai ciemā. Es labai nenorėjau, kad šita mokykla būtu mieste. Es vēlējos, lai šī skola ir ļoti tālu no civilizācijas. Es norėjau, kad mokykla būtu toli no civilizācijos. Un arī Bārbeles skola, tā jauno tā skola ir ārā no ciema, projām, laukos, dabā. Ir ta mokykla yra toli no vieno sekundėlę. Tuoj grįšim po to čia. Čia yra ta aviacijos mokykla. Ja, tai yra tavo skola, aviacijos skola, jau darbojas 5 gadus. Jau veikia 5 metus. Atcerieties, ka mēs vienmēr kā vecāki... Atsiminkit, kad mēs kaip tėvai. Kā vecāki... Kaip tėvai. Bieži savus nerealizētos sapņus realizējam caur bērniem. Neįvykdytus savo norus realizuojam per vaikus. Un kad es biju maziņš, kai buvau mažiukas, es ļoti gribēju būt tāds pats kā Jurijs Gagarins. Norėjau būt kaip Jurijus Gagarinas. Tikai man neviens nepiedāvāja šo iespēju. Bet man niekas nedavē šos galimības. Un tad, kad es izvēlējos veidot šo skolu. Ir kai nusprendžiau šitā mokyklā vīstīti. Es zinu, ka Latvijā ļoti daudz bērni sapņo būt kosmonauti vai lidotāji. Aš žinau, kad Latvijā labai daug vaikų nori būti skraidīti, būt kosmonautais. Un tāpēc neradīju tikai skolu kā kristīgas skolas vidi, bet arī skolu kā aviācijas skolu. Dėl nesukūriau to kaip tiesiog mokyklos, bet kaip aviacijos mokykla. Un jūs redzat, skola atrodas pilnīgā nomalē laukos. Ir jūs kaip matot, ta mokykla yra vidury laukų. Un skolā mācās no visas Latvijas puikas. Ir šią mokyklą atvyksta vaikai iš visos Latvijos. Davai, dači. Stop. 2 gadus esmu Skaiskalnē svētvietā pravests. 2 metus Skaiskalnės mieste su kunigu. Klebonas. šādi izskatījās baznīca pēc otrā pasaules kara. Štai taip atrodė bažnyčia po antro pasaulinio karo. Un viņi vēl tāda ilgi bija arī pēc otrā pasaules kara. Ir ilgai buvo tokie po antro pasaulinio karo. Un viņi bija svētvieta Latvijas un Lietuvos. Ir tai buvo šventovė tiek Latvijas, tiek Lietuvos. Jo viņi atrada jezuīti būvēja tieši uz robežu priekš latviešiem un lietuviešiem. Ir jezuītai speciāli statė tarp pasienį tiek lietuviem, tiek latviem. Un padomu savinības vara. Ir Sovietų sąjunga. Ilgi traucēja, lai šis dievnams netiktu atjaunots. Daug metų stengiasi, kad būtų nugriauta. Šeit mēs viņu redzam, kādu viņu izskatījās pirms otrā pasaules kara. Čia mēs matom, kaip atrodė prieš antrā pasaulinį karą. Viena no visskaistākajām romāniskā agrīnās baroka baznīcām. Viena gražiausių to laikmečio bažnyčių. Romantiskās stilbara, jā. Un te ir pēc otrā pasaules kara. Ir po kairē jums yra po antro pasaulinio karo. Kur mans semināra profesors pirms tam bija pravis, kas apņēmās pēc kara lēnam ar sievietēm un bērniem atjaunoja viņu tādu, kādu mēs tagad viņu redzējām šī bildē. Ir jie nusprendi jā atnaujinti tokio, kokie mēs dabar čia matom. Un bīskapi bija uzticējuši šo vietu Pauliniešu ordenim, atdeva uz 90 gadiem. Ir vyskupas buvo patikėjęs uz 90 gadiem. Ja buvo patikėjęs kažkam 90 metų. Un ļoti cerēja, ka šī vieta atdzīvosies. Ir labai tikėjosi, kad šita vieta bus atstatyta. Bet nekas nemainījās. Bet niekas nesikeitė. Un tāpēc lūdzu man pie tā ķerties klāt. Ir todėl manęs paprašė prikipt prie šito darbelio. Un ir pagājis tikai 1 gads. Čia yra po metų.
Tātad viena gada laikā baznīca ir atgriezta atpakaļ oriģinālajā jumti, pamati un uzbūvētie torņi, kas bija nevis pēdējie, ko jūs redzēt, bet... Ir šitie per metus laiko buvo atstatytas pamatas, atstatyti bokštai, atstatytas stogas ir bokštai, kuriuos jūs matot. Bet tad, kad viņi izskatījās pirms 330 gadiem. Bet ir jinai buvo atstatyta ne taip, kaip buvo prieš antrą pasaulinį, o taip, kaip atrodė prieš 330 metų. Jo arī šī baznīca kalpoja kā bāka kuģniecībai. Nes šita bažnyčia tarnavo kaip... Kā bāka kuģiem jūrā. Ai, jinai tarnavo kažkaip kaip švyturys laivams. Un vēlāk, kad viņi traucēja, viņi lika noārdīt šos torņus. Ir kai ten kažkas keitėsi, reikėjo noārdīti tos bokštus. Sumažino. Un šobrīd esam atjaunojuši vecos torņus un arī iekšā ir bāka. Taigi dabar mēs esam atnaujinę ir viršui vis dar yra švyturys. Un Lietuva 40 km visu laiku redz viņu. Ir Lietuvi už 40 km visą laiką mato tą švyturį. Brukna. Mākslas šedevrs. Meno šedevras. Kopienā narkomāns ar 11 gadu stāžu. Narkomānas bendruomenei su 11 metu stažu. Kad atjaunojām pili, viņš pienāca klāt, viņš teica, Andrej, ja mēs atjaunojām pili, varbūt uzbūvējam arī kapelu. Ir atėjo narkomanas, sako, klausyk, atstatėm dvarą, pili, pastatykim ir bažnyčią. Un es teicu, ok. Sakau, gerai. Es viņam atļāvu aiziet uz manu kabinetu un internetā pastīties, ko viņš gribētu uzbūvēt. Ir aš jām leidu noiti mano kabinetu ir pasižiūrēt internete, kā es norētu pastatīt. Un viņš mammai Google uzdeva jautājumu. Ir jisai motinai Google uždavė tokį klausimą. Čau. Labas. Uzdeva jautājumu. Visenākā kristiešu baznīca. Pati seniausia krikščionių bažnyčia. Un mamma Google. Ir mamma Google. Izmet ārās... trešā gadsimta būvēto Karsas koptu kristiešu baznīca. Ir Google'as išmetė 300 metų, tā prasme, 300 metų po Kristu koptu bažnyčia pastatyta. Un mēs aizbraucām uz Turieni. Mēs ten nuvykom. Tas ir bijušā Armēnija, bet tagad Turcijas teritorija. Ten buvusi Armēnija, dabartinė Turkija. Ar narkomāniem samērījām visu. Su narkomānais viską išmatavom. Atbraucām mājās. Grįžam namo. Un septiņu nepilnu gadu laikā viņi paši izkala no akmeņiem. Ir per septiņas metus iš akmenų jie patys viską pastatė. Un tā piepildās vārdi. Ir taip įsipildo žodži. Mēs patiesi baznīcu varu radīt tikai tad. Tikrą bažnyčią galima padaryti tik tuomet. Kai es pats apzinos, ka es esmu baznīca. Kai aš suprantu, kad aš pats esu bažnyčia. Un tas ir puišu darbs, un tā ir iekšpusē. Čia yra vidus. Nu jā, Brukna. Jā. Man vēl bija jautājums par šajam gleznām. Turiu dar klausimą apie šitus piešinius. Es dzirdēju, ka tas bija vislabākais Latvijas mākslinieces. Jūs samaksājat ļoti, ļoti dārgi, lai viss tas notiek. Vai tā? Klausiu, girdėjau, kad geriausias Latvijos dailininkas čia viską išpiešė ir labai brangiai jiems kainavo, kad būtų taip gražu. Ar tai tiesa? Tidien. Jūs aizmirsat, tā bija cūku ferma. Jūs pamiršot, čia buvo kiaulidė. Tas viss tur bija 300 sivēnmāts. 300 kiauliu. Un nekas no mākslas. Nieko iš meno ten nebuvo. Kopienā. Bendruomeniai. Atved puisi. Buvo toks vaikinas. Kurš mācījies bija kadris Peterburgā pa fresku zīmētāju. Jisai kažkada Peterburgē mokinosi tapīti freskas. Sieva viņu pameta. Jo žmona jį paliko. Māte nomira. Motina mirė. Un viņš nodzērās. Ir jis prisigērė. Bet nodzērās tā. Bet taip prigērė. Ka viņš nodzēra kājas. Kad jis ir kojas prarādo. Viņš nevarēja pārvietoties. Jis negalēja judēt. Un Latvijā medicīnā. Latvijas medicīnā. Ko valsts var ārstēt, to ārstē viņam. Ko viņi nevar ārstēt, tos viņi atsūta mediņam. Ir labai paprasta. Latvijos sistema tokia yra medicinos. Ką jie gali išgydyti priemai į bažnyčias, o ko negali, tai siunčia jam. Un tā es dalos ar valsti. Tai mes taip daliname su valstybe. Un pie sarunām. Ir pokalbių metu.
Uzzinām, ka viņš tad arī mākslinieks. Sužinau, kad jis yra dailininkas. Bet viņš neprot staigāt. Bet jis nemoka vaikščiot. Un cits, puiši, nav problēma. Sakau, vaikinai, jokios problemos. Sataisiet stalažas. Padarys stalažas, padarykis stalažas. Katru dienu uzmetiet viņu stalažām. Kiekvieną dieną užmeskit jiem tų stalažų. Un vakarą nolaižiet no stalažām. O vakarę nuleisit. Un tā viņš guļus. Taip gulėdamas. Visu šitą uzzīmējam. Visą šitą nutapi. Katra diena kopienā, kiekviena diena bendruomenei, un arī Bārbeles skolā, ir mokykloj, iesāks ar rīta peldi. Prasideda su rīto maudimus. Neatkarīgi vasara, rudens, pavasaris vai ziema. Nesvarbu, yra vasara, pavasaris ar žiema. Mēs katru dienu iesākam ar sevi iemešanu ūdenī. Mēs pradedam no to, kad einam į vandenį. Paldies Dievam, ka viņš nav paņēmis manu fotogrāfiju pliku. Ači Dievu, es ne manu noku fotografiju šī idēja. Bet šeit mēs redzam aviācijas skolas direktoru. Bet šeit matam aviācijas mokyklos direktoru. Kurš ar sievi ir roņi. Kuris žmonai yra roņi. Un līdz ar to visa skola. Ir kažku su jais kartu ir visa visi mokykla. Visi puikas. Visi berniukai. Arī katru rītu iesāk ar grendēšanu sevi ūdenī. Pradeda kiekvieną rītą su vandeniu, maudinim. Tāpēc lūdzu savus bērnus nesūtiet uz aviācijas skolu. Tai dėl Dieva meilės nesiūskit savo vaikų pas mus. Sekantis klausimas, kadangi atėjo kalba apie vaikus. Latvijoje vyko toks skandalas. Bandė sumalti su miltais kunigą dėl to, kad jisai išnaudojo vaikus. Tai būtent klausimas ir bus apie tai, kaip išnaudojo. Kaltinimas buvo, kad jisai verčia sunkiai vaikus dirbti. Jautojams, runojam par bērniem, jums bija tāds skandals par to, ka jūs liekat bērniem ļoti grūti strādāt. Kādas varbūt varat pastāstīt to stāstījumu drusti? Pirmā pretatbilde, ko tu saproti vārds grūts? Taigi, pirmas klausimas yra sunkiai. Kaip jūs suprantat žodį sunkiai? Jau kopš pašas bērnības. Nes no vaikystės. Es pats sakārtoju savu gultu. Aš pats paklodavau savo lovą. Savu istabu. Savo kambarį tvarkydavau. Palīdzēju virtuvē. Padėdavau virtuvei. Gāju sakot mamai mēmai palīdzēt lopus. Padėdavau mamai namu ruošos darbos. Un redzat, neesmu invalīds, ne emocionāls, ne garīgs. Ir įsivaizduot, nesu invalidas, nei emocinis, nei dvasinis. Bija skaists notikums. Buvo gražus įvykis. Par ko es esmu ļoti pateicīgs Dievam. Už ką esu labai dėkingas Dievui. Kas notika pirms vairāk kā 6-5 gadiem. Kas įvyko prieš 6-5 metus. Mani uzaicina universitātes aulā, tā kā šeit. Mane pakvietīja vienu universiteto aulā, kaip čia panašiai. Lai runātu par to, kas vēl šodien varētu būt cilvēkam svēts. Ir tema buvo mano kalbos, kas dar šiandien galėtų būti švento žmonėms. Tajā brīdī jau tāpat kā Lietuvā, tā Latvijā. Ir tā akimirka, taip pat kaip Lietuvoje, taip ir Latvijoje. Ļoti virmoja Stambulas konvencija. Labai buvo daug triukšmo dėl Stambulo konvencijos. Un tur jau sāka runāt par bērnu seksuālu audzināšanu. Ir kalbėjo apie vaikų seksualinį ugdymą. Un pazīstot mani. Ir žinant mane. Aulas priekšām. Prie šitų vaikų. Es ar kiesu krūtīs. Aš su kumšu daužydamas krūtinę. Un teicu. Sakau. Nu, tur bija gandrīz 1000, tur bija ļoti daudz vairāk nekā šeit. Ten buvo beveik 1000 žmonių, daugiau negu čia. Un teica, kamēr manas acis vaļā? Kol mano akis atmerktas? Kamēr un visās tajās skolās, kurās es darbojos? Tol visose mokyklose, kuriose aš dirbu. Un tur, kas ir mana skola. Ir tai, kas yra mano mokykla. Nekad. Niekada. Es nerunāšu par to, ka varētu puika būt meiteni vai meiteni var būt puika. Nekalbėsiu niekada apie tai, kad berniukas gali būti mergaitė, arba mergaitė gali būti berniuku. Par to, kad tas ir normāli, kad divi puiki mīlējās vai divas meitenes. Kad du vaikinai kartu arba dvi merginos, kad tai yra normalu. Tas nekad nenotiks. Tai niekada nenutiks. Nekad. Niekada. Kamēr manas acis ir vaļā. Kol mano akis yra atvertos.
Ļoti vāji aplausi. Labai mažai plojat. Jo īstā dzīve sākās tikai pēc tam. Nes tikrais gyvenimas prasidēja tik po šito įvykio. Un pēc šīs tikšanās. Ir po šio susitikimo. Pienāca viens vecis. Vienas žmogus prieina prie manęs. Pasit man uz pleca. Tai per pētį patapšnoja. Un teica. Ir sako. Tu esi noracis sevi. Tau dabar šakės. Un mēs izdarīsim visu. Mēs padarīsim viską. Lai tu vairāk nekad nebūtu ar jauniešiem, ar bērniem. Mēs padarīsim taip, ka tu nebeturėtum prieigos niekada prie jaunimo. Es viņu pasmaidīju un uzvilku krustiņu. Aš pasižiūrėjau jį, pasišypsau ir padarėjau jam kryžu už ženklą ant kaktos. Un paiet tikai viena nedēļa. Ir lygiai po savaitės. Visa Latvijas uzsprākst informācija. Latvija tiesiog sprogsta informācija. Ka Mediņš izmanto bērnus. Kad kunigas išnaudoja vaikus. Liek strādāt. Priverčia dirbt. Liek ravēt. Priverčia ravēt. Liek mazgāt grīdas. Priverčia plaut grindis. Un tad jūs stādīties, kas nāca pēc tam. Nu, ir izdodat, kas buvo po to. Labi, ka vēl neuztaisīja par pedofilu. Gerai, kad ar pedofilu nepavadino. Bet šums gāja vairākus mēnešus. Bet keletą mėnesių. Un vislabākais, kas ir Eiropā. Ir geriausia, kas yra Europoje. Nodirst otru cilvēku. Pažeminti kitą žmogų. Tā nav problēma. Nėra problema. Tikai ir viena cita problēma. Bet yra kita problema. Mēs neprotam atvainoties. Mēs nemokam atsiprašyt. Un tikko nesen. Ir visai neseniai. Viņi atkal grib ar mani intervijas. Ja vēlējam iš manęs interviju. Es teicu stop. Sakau stop. Jūs taču zināt, ar ko beidzās mana lieta. Sakau, jūs žinot, kai baigiesi visas tas tyrimas? Jā, zinām. Taip, žinām. Tu nesvainīgs. Tu, nu, nekaltas. Nu, sprendimas buvo teismo nekaltas. Es teicu, nu, tad uzrakstiet rakstu. O tai parašysit straipsnį. Un tad es varbūt vēl padomāšu, vai arī jums runāt. Nu, ir tada pagalvosiu, ar dar aš su jums kalbėsios. Viņi būtu gatavi to darīt, bet es teicu, tā, izlieto ūdeni nesasmelsiet. Izlieto ūdeni nesasmelsiet. Išlieto vandenio nesurinksi. Un katras pazemojums un katra cīņa pret mani, tas manai dvēselē dod tikai lielākus spārnus. Ir kiekviena kova, kiekvienas manęs polimas, tai tiesiog mano širdžiai tarsi sparnus duotų ir jėgos daugiau. Tāpēc par visiem sūdiem esam Dievam ļoti pateicīgs. Todėl už visus teisminius procesus esu labai Dievui dėkingas. Amen. Tā ir Brukna, katru gadu notiek festivāli. Kiekvienais metais Bruknos dvare vyksta festivalis. Kur sapulcēs līdz 10 tūkstoši cilvēku. Kur atvyksta apie 10 tūkstančių žmonių. Kur dzied visi Latvijas dziedātājs slavenības. Kur didžiausios Latvijos žvaigždes pasirodo. Tādā veidā atbalsta visus projektus kopienas un kapelu būvniecības man. Taip paremdami visus projektus, kuriuos vykdom bažnyčios statybas ir panašiai. Amen. Norėjau tiesiog, galvojau, kad tiek daug nuotraukų pridėsiu su visokiais pastatais, kuriuos atstatė, atidarė, nes tai, ką jūs čia išgirdo, čia yra tik tokia kalno, kaip ten, Lietkalnio viršūnė. Ten yra daug daugiau darbų nuveikta, bet atstatyta yra labai daug ir suvienita žmonių. Tiesiog norėjosi rasti tų tokių sušypsena žmonių tai, kas vyksta. Varbūt jūs varat, klausimas bus apie tai, kad ar yra sąsaja tarp atstatyti pastatus ir atstatyti žmonės. Vai ir kaukada saistība tarp būvēšanu, viską kaut kādu māju, restaurēšanu un cilvēkiem, kad viņiem tas palīdz arī atjaunoties? Viss nepareizākais priekšstats.
labai neteisingas požiūris ir sabiedrybai, cilvēkiem un baznīcai. Žmonėm ir bažnyčiai. Ka viņi man uzskata par celtnieku. Kad mane mato kaip statybininką. Es neko nejēdzu no celtniecības, neko. Aš iš viso nieko nesugebu statybose. Neko. Visiškai nieko. Vienkārši ieslēdzu muļķi. Tiesiog įjungiu durnių. Un saku, bet tu taču labāk proti nekā es. Ir saku, bet tu tik geriau moki už mane. Nu palīdz izdari, nu. Nu padiek, padarī. Jums taču arī patiktu, ja es jūs uzslavētu. Jums irgi patinka vadovaut. Un tanī brīdī es būtu gatavi visu izdarīt man. Ir ja, nu, ne, jums patinka patikēt savim, ir kai išgirstat, vat, kad kažkas tiki, jūs pasiruošia viską padaryt. Un tā es nemitīgi piesedzos aiz cilvēkiem. Taigi taip nepastebimai aš dengiuosi žmonėmis. Kuri daudz labāk visus dzīvē saprot nekā es. Kurie gyvenime viską daug geriau supranta neko aš. Tāpat bija ar Bruknāšo baznīcu. Taip ir Bruknāšo šie bažnyčia. Jo šie akmeņi bija jārok no zemes. Nes akmenis tai bažnyčiai buvo reikalingi, reikėjo juos kasti iš po žemės. Viņi visi bija jāizkaļ četkantīgi. Četkantīgi kluči. Reikėjo iš jų padaryt kvadratinius tuos tokius akmenis. Un jāsaliek sienās. Ir sudėti į sienas. Bet to izdarīja cilvēki. Bet tai padarė žmonės. Kas nekad savā dzīvē. Nav nelauzuši. Ir žmonės, kurie niekada nėra neįstatę, nei pjovę. Nav kaluši. Nieko nekalę. Un nekad nav mūrējuši. Ir niekada nemūrija. Tas ir visi viņu darbs. Tai yra jų darbas. A viņi visi citi domā, ka to darīju es. O kai žmonės galvoja, kad čia aš kažką dariau. Arī Skaiskalni, ko jūs tikko redzējāt. Ir taip pat ir Skaiskalni, tam toj bažnyčiai, kur kā tik matė. Visi domā, ka to daru es. Žmonės galvoja, kad tai aš to užsiemu. Es neko nedaru. Aš nieko neveikiu. Visu dara viņš. Viską daro Dievas. Galvenais ir ticēt. Svarbiausia yra tikėti. Kad Dievs vislabāk to var izdarīt ne caur mani. Kad ne per mane tai daryt. Bet caur citiem. Bet per kitus. Un tāpēc Latvijai ir priekšats, ka es esmu celtnieks. Tādēļ Latvijai yra toks požiūris, kad aš esu statybininkas. Un šobrīd kaut kāds 9 baznīcas ir uzbūvētas, bet ne jau es to darīju. Ir šai dienai apie 9 bažnyčias yra pastatytos, bet nu ne aš jas pastačiau. Tāpat kā Saldu. Tāpat kaip ir Saldu, tam mieste priekš. Tur bija baznīca, kur bija tik uzbūvēta, bet arī sabrukusi. Buvo bažnyčia, kuri buvo pastatyta ir nugriuvo. Un draudzē bija 11 babuļi. Ir parapijai buvo 11 močiučių. Un 4 veči. Ir 4 vyrai. Pusi. Insults. Tokie po insulto. Un es teicu, mīlīši. Sakau, brangiai. Mums ir divas iespējas. Mēs turim 2 galimybes. Vai noardīt. Arba viską išardyt. Vai uzbūvēt. Arba pastatyt. Un es zinu, ka Dievs to var. Ir aš žinau, ka Dievas tai gali. Un davai sakam. Pradėkim. Un Saldus baznīcu. Ir ta Saldus bažnyčia. Sāka būvēt 11 vecas sievietes. Pradėjo statyt 11 senučių. Betonēt, mūrēt, līdzināt. Betonot, mūrīt, līgint grindas. Un veči maisīja pie mešalks ar vienu roku. Vīra irgi, tad po viena ranka irgi bandīdavo prisidēt. Un tā nepagāja gads, un baznīca bija gatava Saldu. Ir nī metai neprabiego, buvo pastatīta bažnyčia, tam mieste Saldus. Un tas ir ļoti svarīgi mūsu dzīvē. Tai yra labai svarbu mūsų gyvenimas. Es neesmu celtnieks. Aš nesu statybininkas. Man es ļoti nenormāli mīlu cilvēku. Aš nenormaliai mīlu žmonės. Un ir cevišķi, ka kaut ko viss var izdarīt manā vietā. Ir žinau, ka kiti gali viską padaryt mano vietoje. Amen. Prieš tai mokyme šiek tiek minėjo apie užrakintas bažnyčias. Ir dabar klausimas bus būtent apie tai, kaip jam sekėsi su tom užrakintam bažnyčiam, nes jis yra žinomas kaip kunigas, kuris savo bažnyčių nerakina. Jautājums par slaiktam baznīcām, un kāpēc jūs cilvēki zini par to, ka jūs neslaidzat ciet savus baznīcas, un kā tas notika? Nekas šausmīgs. Nieko Nekas baisums? Nevar būt šausmīgāks. Nieko negali būt baisiau. Kad jūs sajūtat savā sirdī. Kad jūs jaučat savo širdī. Kad Dievs jūs grib satikt. Kad Dievas nori jūs sutikti. Kad Dievs grib būt kopā ar jums. Kad Dievas nori būt kartu su jumis. Un jūs aiziet pie baznīcas. Ir jūs nueinat į bažnyčią. Paraustat duris. Bandot atidaryt duris. Un sakat sev. Ir sako sau. Jēzus aizgāja iepirkties. Ir suprantat, kad Jēzus nori apsipirkt.
Tāpēc nekur neviena baznīca nav slēgta. Tādēļ neviena bažnīča nėra užrakinta. Divas no tām ir katru dienakti vienmēr vaļā, vienmēr. Jos ir kiaura pāra, visu laiku atrakintas. Viņš visu laiku ir izgaismots, tur skan mūzika. Ir apšviestos, su šviesa, skamba mūzika. Un lai cilvēki zina, jebkurā dienas laikā viņi, ja nenāk miegs, viņi var mērot ceļus un atbraukt, lai palūktos un aizdedzināt sveces. Ir žino, kad bet kuriuo paros metu jie gali atvykti, gali uždegti žvakutę ir gali pasimelsti ir pabūt Dievo artumoj. Un viena no tām, ja kas ir šitā? Ir viena iš jų yra šita bažnyčia. Viņi vienmēr ziemā silta. Jinai žiemą visada šilta. Skan muzika un ir gaismā. Skamba muzika ir yra šviesa. Un es zinu, kad tur no Lietuvos brauc daudz. Ir žinau, kad iš Lietuvos daug žmonių čia važiuoja. Un pārējās baznīcas mēs jau sešos slēdzam vaļā. Ir kitas bažnyčias mēs 6 rīto atrakinam. Un vakarā 12 naktī aizslēdzam. Ir 12 nakties užrakinam. Bet nekad durvis nebūs cieta. Bet durvis nekada nebūs uždvērtas. Nav nekas šausmīgāks par brīdi, kad es gribu, es vēlos. Ir nes nieko nėra baisiau už tą akimirką, kai aš noriu. Vai viņš vairāk vēlās būt ar mani. Vēl Dievas labiau noriu būt su manim. Un tajā brīdī izgājas Jēzus aizgājas ir pusdienās. O man, aš suprantu, ka to metu Jēzus išies pietu. Bet vēl tā stāstījums par to, kad aizmirsa aizslēgt baznīcu. Tā var to pastāstīt. Ar tādi ir bieži. Ar kuru no daudziem? Pirmo reizi. Palīdz atcerēties. Kad vajadzēja aizslēgt, bija neaizslēgt, un atnāca kāds cilvēks. Saka, cik labi, ka viņa bija atvērta, jo Dievs gribēja ar mani runāt. Viņš man uzdeva jocīgu jautājumu. Man jis uždavė jokingą klausimą. Es jau neesu tas, kas slēdz vaļā, kas slēdzu ciet. Aš nesu tas, kuris atrakina, aš esu tas, kas užrakina nakčiai. To dara vienmēr mani veči. Tos užrakinimus daro mano vīrai. Un jūs zinat, viņi baigi foršie veči. Ir jie yra žiauri nostabus vīrai. Es arī katreiz, kad ēdu ar viņiem kopā vakariņas, jautāju, baznīca aizslēdzāt? Kiekvieną vakarą aš klausdavau, ar jūs užrakinot bažnyčią, nepamiršot? Un ko viņi vienmēr saka? Ką jie visada sako? Jo. Tu jaišku. Ok. Gerai. Un nākamā dienā ne, bet pēc kādas pāris dienām. Ir kartā po kelių dienų. Kad jauns cilvēks, uzņēmējs, biznesmens. Toks jaunas verslininkas. Kuram bija laulībā problēmas. Kuris turēja santokoju problēmu. Viņam bija divas iespējas. Jis turēja dvi galimības. Viņš teica, vai es atradīšu baznīcu, kurā Dievs man sadzirdēs. Sakė, arba aš atrasu bažnyčią, kur Dievas mani išklausys. Sadzirdēs, vai es vienkārši ņemšu. Arba aš pasikarsu. Un tā viņš, Dievs viņu atveda. Ir Dievas atveda. Uz šo baznīcu. I šā bažnyčią. Kur veči. Kur šie vaikinai mano? Bija aizmirsuši aizslēgt. Pamiršu užrakint. Un tam viņš ir taip jisai. Bija pavadījis visu nakti. Visa nakti praleido bažnyčiai. Un pilnīgi piedzimis no jauna. Ir visiškai gimsta iš nauja. Turpināja dzīvot tālāk ar prieku. Toliau gyveno su džiaugsmu. Un pēc pāris dienām atbrauc pie manis, lai pateikt paldies, ka baznīca bija, ka baznīca netiek nekad slēgta. Ir po kelių dienų atvažiuoja pas mane ir norėdamas padėkot, kad mēs nerakinam bažnyčių. Es viņam teicu, jā. Aš jam sakau, tai. A iekšē domāju, vsio. O vidai galvoju, nu. A kameras aizgāja līdz večiem, līdz kopiem. Kad nevajag pas tos vīki nukus? Jēzus man teica. Jēzus man sako. Es viņam liku aizmirst aizslēgt baznīcu. Sako, tu pīksi ant jū, kad pamiršu žakinti bažnyčią? Ok, mani veči palika tajā dienā dzīvi. Tā diena mano vaikinai liko gyvi. Jo es neteicu viņam nevienu vārdu. Aš jums nei žodžiu nepasakiau. Un to es arī saku jums. Ir tā es sakau ir jums. Nekas mūsu dzīvēm. Niekas mūsu gyvenime. Nenotiek tāpat vien. Šiaip savu nenutinka. Iceviši tie brīži. Ipatingai akimirkos. Kad mēs piedzīvojam vājumu. Kai išgyvenam silpnumą. Bezspēcību. Bejėgiškumą. Un patiesu cilvēciskumu. Tā tikra žmogiškuma. Un šeit jābūt ļoti jūtīgiem. Reikia būti labai jautriam. Nevis teikt, ka es dzīvoju. Pasakyti ne tai, kad aš gyvenu. Bet Kristus dzīvo. Bet Kristus gyvena.
Un tāpēc manā dzīvē nejaušību nav. Tādēļ mano gyvenime atsitiktinumu nėra. Bet esmu ļoti stingras. Bet esu labai griežtas. Pret sevi un pret citiem. Savu ir kitiems. Amen. Jau mūsų pokalbis artėja į pabaigą. Jisai galbūt yra aš toks chaotiškas nuo temos iki temos, bet bandėm paliesti, yra tikrai labai įdomus žmogus ir norisi paliesti labai daug skirtingų dalykų. Mane asmeniškai labai liečia istorijos ir šis kunigas ypatingai man kalba apie tą artimo meilę. Ir nepamiršt, tos artimos meilės ir yra viena istorija, kurią aš paprašysiu jo papasakoti pabaigai, kuri man labai dažnai, aš ją gyvenime prisimenu, kuri man padeda prisiminti mylėti artimą ir kas yra mano artimas. Ir tai yra istorija, jis ją vadina, bent jau kur skaičiau, klausiau, jis ją vadino kiaušinių močiutė, apie kiaušinių močiutę. Vai varat izstāstīt to stāstu par Oliņu tantiņu? Kad jūs iebraucāt ciemos, ejat pie viņas? Es ļoti atceros, ļoti labi. Tev pēdējais tāds... Reklāmas pauze. Reklāmi nepertrūka. Es izmantošu iespēju. Es naudosu galimybę. Es gribu pateikties jums Lietuvai. Aš noriu jums Lietuviams padėkot. Arī jums ir fantastiski dzīvi, charizmatiski priesteri. Jūs turit fantastiņu, charizmatiņu, gyvų kunigų. Un katru dienu man Dievs saved kādu ar no viņiem kopā. Ir mane dažnai Dievas suveda su jais kartu. Vēlreiz gribu pateikt paldies par jūsu brīnišķīgiem priesteriem. Noriu dar kartą padėkoti už jūsų nuostabius kunigus. Įcevišt par biržu pravestu Jonasu. Ypatingai už biržu kunigą Joną. Kur šodien manā vietā močīja pa Latvijas draudzēm. Kuris šiandien už mane kankinasi su mano Latvijos parapija. Es ceru, ka to bīskaps nedzirdēja. Tikiuosi vīskupas šito negirdėjo. Jums ir fantastiski priesteri, fantastiski tēvi. Fantastiski tevai, fantastiski. Un tā nebija liekulība, ko es teicu. Un tā nav liekulība, ko es teicu. Man vairāk draugu ir Lietuvā. Bet tikrai daugiau draugų atrodo turi Latvijai. Un tieši priesteri. Iš kunigų pusės. Amen. Oliņu tantiņa. Oliņu tante. Mani nozīmē netālu no Žemaities. Jinai kažkur netoli no Žemaities. Mirusi draudze. Yra mirusi parapija. Skaista baznīca. Labai graži bažnyčia. Upės krastą Venta. Venta. Palei Ventos upės kraštą. Un sāku evangelizēt. Ir pradėjau evangelizuot ten. Un evangelizācija staigai pa mājām. Ir tiesiog vyko, aš iš tamu į namus ejau, per namus. Un krīt uz nerviem visiem. Ir nervavau žmonės. Un viena no tām bija Oliņa tante. Ir viena iš šitų moterų buvo kiaušinių močiutė. Oliņa ir ola. Kiaušinis. Ola. Jep, kiaušinis. Super. Forš tantuks. Labai faina močiutė. Tādi, kā jūs lielākā daļa šeit. Taip, kaip jūsų labai daug čia. Bet viņi dzīvoja viena pati. Bet viņi gyveno viena. Viņi dzīvoja upes krastā mežā viena pati. Jinai palei upes krašte, miške gyveno viena. Mājiņa bija ļoti sačākstējusi, veca. Man tokia labai sena pasirodė. Un pirmais viņai šoks bija tas, ka pie viņas atbrauc priesteris. Ir, žodžiu, aš pazēju užsuku ir jai yra šokas, kad pažiūrėt važiavo kunigas. Ne jau šitādā izskatā. Ir ne taip atrodžiau tada. Vienkārši. Tiesiog. Un viņi vairākas reizes teica, tu tiešām esi priesteris? Ir ne keletą kartų paklaus, tu tikrai kunigas? Es saku, jā. Saku, taip. Neticu. Netikiu. Un tā mēs pusstundu runājam. Ir taip pusę valandas mēs kalbėjom su jiem. Un teica, tu tiešām neizskaties pēc priestera. Ir saku, tikrai tu ne kunigas. Un tad teica, kas man jāizmaina manī, lai tu ticētu, ka esmu priesteris? Es saku, kā aš turiu padarīt to, ka tu patikėtum, ka aš kunigas? Nesmaidi tik daudz. Nesišypsok tiek daug. Esi nopietnas. Būk rimtesnis. Un pēc kāda brīža. Ir po kurio laiko. Mums saruna turpinās. Mēs tēsim pokalbi. Apjautājus, kā viņai dzīvē iet. Paklausiu, kaip jai einasi gyvenimas. Vai viņai ir bērni. Ar turi vaikų.
Vai viņi ir mazbērni? Ar turi vaikaičių? Un noteikti tāpat kā jūs? Taip pat tikriausiai kaip jūs. Viņi bija ļoti lepna. Jinai labai didžiavosi. Viņi bija trīs meitas. Turėjo tris dukras. Un kaut kādi seši vai septiņi mazbērni. Ir apie septynis anūkus. Un es jautāju, cik bieži viņi atbrauc? Ir klausiu, kaip dažnai jie atvyksta aplankyt? Un tad viņi paskatījās tādi interesanti uz mani. Viņi taip įdomi pasižiūrėjo mani. Mācītāji, tu tāds jocīgs. Mokytāji, tu toks jokingas. Nu, šodien tādi laiki. Dabar yra tokie laikai. Ko viņi te pie manis darīs? Kā jie čia pas mani veiks? Nauda, darks, ceļš, benzīns, laiks. Kiek pinigų kainuoja benzinas, laikas, kelias tolimas? Nu, lai viņi dzīvo, kur viņi dzīvo. Tegul gyvena, kur jie gyvena. Mēs sazvanamies. Mēs susiskaminam. Un tad es viņai jautāju. Tada klausījos. A mazbērni atbrauc pie tevis? O anūkai atvažiuoja pas tevi? Nu, mācītāj. Mokytojau, tai Latvijoje kreipinys į kunigus yra tas mokytojau. Tai sako, nu mokytojau. Tu tāds jocīgs. Tu toks jokingas. Nu, ko viņi darīs pie manis? Nu, kā jie veiks pas mane? Man interneta nav. Interneto pas mane nėra. Televizors man nerāda. Televizorius nerodo. Ko viņi te darīs? Kā jie čia veiks? Labāk, lai viņi ir tur, kur viņi ir. Tegul būna jie, kur jie yra. Tajā brīdī, kad viņa to teica. Tā akimirka, kai jinai šitą pasakė. Patiesībā viņa nevarēja noslēpt. Jinai negalėjo nuslėpti iš tiesų. Cik patiesībā viņa jutās vientuļa. Kiek jinai jautėsi vieniša. Vientuļa un nevienam nevajadzīga. Vieniša ir niekam nereikalinga. Viņa vienkārši mēģināja šiem vārdiem noslēpt šo vientulību. Jinai po šiais žodžiais norėjo paslėpti tą vienatvę. Un to, ka viņa vairs dzīvē nevienam nav svarīga. Ir tai, kad gyvenime jinai niekam nėra svarbi. Un tad es uzzināju, izprasīju, kur dzīvo viena meita, kur dzīvo otra meita un kur dzīvo trešā meita. Tad aš susižinojau, kur gyvena viena jos dukra, kur gyvena antra jos dukra ir kur gyvena trečia jos dukra. Un izrādās, ka viena dzīvo tepat 10 kilometri. Ir pasirodo, viena iš jų gyvena visai čia pat už 10 km. Un strādā dzimtsarakstu nodaļā, nu, kā dzimtsarakstu nodaļas vadītāja. Ir yra seniūnijos, tos vietinės seniūnijos pirmininkė. Un man tani... Ir mani... Un tajā dienā man evangelizācija beidzas. Nu, ir nusprendžiau, kad tā diena mano evangelizācija baigėsi. Es vairs nebrigāju uz nākošo māju. Nebevažiau uz sekančius namus. Es nolēmu apciemot kādu no viņas meitām. Es nusprendžiau tādu dukru aplankīt. Bet pirms es atvadījos no Oliņa tantes. Bet prieš tai, kaip atsisveikinu su šita kiaušiniu močiute. Es viņai uzrakstīju uz lapiņu savu telefonu numuru. Aš ant lapelio parašiau savu telefonu numeri. Es teicu, ja tevi skumji. Sakiau, jeigu tau liūdna. Ja tevi ir vientuļi. Jeigu jausies vieniša. Tu vienmēr man pazvani. Tu tiesiog man paskambini. Jo viņi visu laiku runāja par to, ka viņi grib nomirt. Nezinai, visu laiku kalbėjo apie tai, kad jinai jau nori numirt. Un tā mēs atbučojamies. Mēs taip atsibučiavom. Un es iekāpu mašīnā. Ielipoju mašīnā. Un braucu atpakaļ uz pilsētu, uz ciemu. Ir važiuoju atgal į tą miestelį. Atbraucu līdz dzimtsarakst nodaļai. Bet važiuoju tā miestelį. Dzimtsarakst nodaļa bija otrā stāvā. Jū tas seniūnija buvo antram aukšte. Un skrienot pa kāpnēm. Ir aš bēgu laiptais. Es apstājos uz kāpnēm un sev uzdevu jautājumu. Ir staiga sustoju ir savu uždevu klausimą. Un teicu, a ko es viņai teikšu? Ir galvo, o tai ką aš jai sakysiu? Ko es viņai teikšu? Ką aš jai pasakysiu? Paldies Dievam, tajā brīdī nāca kāds no aizmugures. Ačiū Dievui, to metu kažkas iš nugaros jau. Man bija jāiet uz priekšu. Ir man reikia iet toliau. Un es atrāvu vaļā durvis. Ir aš tiesiog taip atidarau agresīvai tas duris. Un tur sēdēja dzimtsarakstu nodaļas vadītāja. Ir žiūri, ten sēdē tā seniūne. Kas bija Oliņa tantes meita. Kuri buvo dukra tos moters. Nu, es tajā brīdī nesmaidīju. Aš tada nesišipsoju. Un es viņai teicu. Ir aš jai pasakiau. Mīļā. Mieloji. Lūdz Dievu. Melsk Dievą. Lai tava mama nenomirst, kamēr es esmu pravests. Kad tava mama nenomirsta, tol, kol aš esu klebonos. Jo tad, kad viņa nomirs, nes kai jinai nomirs, es tevi aiz matiem, aš tevi už plaukų, izmetīšu no baznīcas. Išmesi iš bažnyčios. Lai man nebūtu jāskatās, kad man nereiktu žiūrēti, kad tu bučosi savu miršo mammu.
kai tu bučiuosi savo mirusią mamą ir draudoti. Un teiksi, mano mylio mamin, mano mylio mamin. Ir sakysi, mano mylioji mamytė, mano mylioji mamytė. Es nevaru bez tavis. Aš negaliu be tavęs. Tagad tavis nav. Dabar tavęs nebėra. Un es vēlreiz teicu. Ir aš dar kartą esaku. Lūdz Dievu. Melds Dievu. Lai tava māmiņa nomirs tikai tad, kad es būšu prom. Kad tava mama numirtu tik tada, kai mane jau iškils. Jo nevien no meitām es neļaušu būt blakus pie zārka. Nes nei vienai iš jūsų trijų dukrų neleisiu būti prie karsto. Un jums tēlot, ka jums mama bijis kaut kāda ļoti īpaša cilvēks. Ir vaidinti, kad jums mama buvo kažkoks labai ypatingas žmogus. Ja jums nekad nav laika priekš viņas. Jeigu jūs niekada neturite jai laiko. Un tš, duris ciet. Ir uždariau duris. Un aizgāju. Ir išėjau. Vakars. Vakaras. O, Oliņa tante. Skambino. O, kiaušinių močiute. Čau, Oliņa tante. Labas, močiute. Kā tev iet? Kaip einasi? Un viņa stāsta. Ir nei pasako. Andrej. Andriu. Kuņigas. Tu esi brīnums. Tu esi stebuklas. Mirakl. Stebuklas. Tu zini, tu aizbrauci. Es vizduoju, tu išvažiuoji. Pēc stundas. Po valandos. Man zvana viena meita. Man skamina dukra. Mama, kā tev iet? Mama, kaip tu gyveni? Tu man esi mīļa. Tu man esi, aš tevi mīlu. Es tev braukšu pie tevis. Aš atvažiuoju pas tevi šiandien. Viņš saka, un tad, kad nolika viena telefonu nost, padėjau, bet brīži zvana otrā meita no Rīgas. Žiūriu antras skambutis, iš Rīgos kita dukra. Māmiņ, mēs tevi mīlam. Mama, mēs tevi mīlam. Mēs tev šokar atbrauksim ciemos. Atvažiuojam šiandien vakare pas tevi svečius. Trešā meita. Trešies dukra. No Liepājas. Iš Liepojas. Māmiņ. Mamīte. Kā tev iet? Kaip einas? Mēs tevi mīlam. Mēs tevi mīlam. Mēs būsim šodien ciemos. Mēs atvažiuojam į svečius. Ar visiem mazbērniem. Su visiem, visais anūkais. Un Oliņa tante. Ir šitą kiaušinį močiutę. No prieka. Iš džiaugsmo. Zvana man. Skambina man. Un saka. Sako man. Mediņ. Kunigė. Medus. Medau. Medaus. Tu esi brīnums. Tu esi stebuklas. Tu aizbrauci. Tu išvažiavai. Un visa mana dzīve izmainījās. Ir visas mano gyvenimas pasikeitė. Un tā ļoti ilgi, vēl daudzus gadus. Ir taip labai ilgai, daug metų. Oliņa tante dzīvoja. Šitą močiutę gyveno. Un sūtīja man milzīgi garšīgas resnas kūkas. Ir man siūsdavo vis šitus didelius pyragus. Nevis pyragus, a tortas, tortas. Torts. Kāda startība? Oliņa tante nodzīvoja vēl 8 gadus. Ir šitā močiutė dar 8 metus nugyveno. Es vairs tur nebiju sen prāvests. Jau. Aš jau senīt ten klebonu nebuvau. Un pat man pašam bija iespēja viņu arī paklabāt. Ir turėjau galimybę jā palaidot. Un tad tās nebija bēres. Ir tai nebuvo laidotuves. Tie bija svētki. Tai buvo švente. Un man liels prieks, ka šie... Es jums tās tāpēc. Ir aš šitą istoriją pasakoju todėl. Es zinu, ka arī jums kaut kur. Nežinau, kad ir pas jūs kažkur. Ir katrā jūsu ģimenē. Kiekvienoj šeimoj. Kāds cilvēks. Ir žmogus. Kas joprojām. Kuris vis dar. Joprojām jūtas nevajadzīgs. Jaučiasi nereikalingas. Lieks. Nemīlimas. Nemīlēts. Ir nemīlētas. Jūsu dzīvē. Jūsu gyvenime. Atgriezīsies mīlestība. Grįš meilė. Ja jūs spēsiet izmainīt šo cilvēku dzīvi, jeigu galėsit pakeist šių žmonių gyvenimą, kas ir jūsu pašu ģimenē, kurie yra jūsų pačių šeimose, un tad jūs varēsiet droši teikt, ir tada drąsiai galėsit sakyt, ka manā ģimenē, kad mano šeimoje, ir mīlestība, yra meilė. Jo nav, nes nėra, neviena cilvēka, neviena žmogaus, manos rados, mano giminei, kas šodien, kas šiandien, justos nevajadzīgs, kuris jaustosi nereikalingas, nemīlēts, nemīlētas, un vientuļš, ir vienišas. Āmen. Āmen.